7. novembrī pie Saeimas ēkas notika mediķu pikets pieprasot lielāku atalgojumu. Tajā piedalījās arī Ziemeļkurzemes reģionālās slimnīcas Talsu filiāles darbinieki. Diemžēl rezultāts netika panākts, un tāpēc slimnīcas turpina paust savu viedokli ar pusmastā nolaistiem karogiem un iedegtām svecītēm. Ar plakātiem rokās bēru vainagiem un diviem zārkiem, kas simbolizē veselības bojāeju, pie Saeimas ēkas pulcējās medicīnas darbinieki. Piketā viņi pieprasīja finansējumu palielinājumu veselības aprūpei un mediķu algām. Kā pastāsta Ziemeļkurzemes reģionālās slimnīcas Talsu filiāles galvenā medicīnas māsa Maija Bitmane, viņa jau iepriekš piedalījusies līdzīgās akcijās, bet šoreiz tā bijusi daudz labāk izplānota un nopietnāka. Mēs tādā improvizētā piemiņas ceremonijā piedalījāmies Nesa Zārku, kuru bija uzrakstīts tauta. Nav veselības aprūpe pietiekoša, kas viņam cits atliek. Viņiem ir vienkārši jānomirst, visam latviski sakot. Brīžām bija tā, kad bija tā dīvaina sajūta, kad tiešām piedalāmies vērēs, ja. Bet brīžām atkal bija tā, kad esam kopā un viss notiek. Būtībā ir tā, ka valdība pieņēma lēmumu, kur katru gadu bija paredzēts šis finansējuma pieaugums veselības nozarei, tā skaitā arī medicīnas darbinieku algām. Nebūtu ne viss tas, kas ir ierakstīts un noteikts jau būtībā ar likuma spēku tiek ievērots. Un līdz ar reizi tad mediķiem mērs bija pilns. Tas norāda vien to, ka tā nav tukša runa, ka tas tiešām ir ļoti samils un vajadzīgs jautājums, kas ir jārisina un steidzami. Viens no piketa simboliem bija čemodāns. Tas tāpēc, ka mediķi pameta Latviju, lai dotos strādāt tur, kur viņa darbs tiek novērtāts ar piemērotu algu. Kā stāsta Maija Bitmane, jebkurš cilvēks vēlas dzīvot, nevis izdzīvot. Un šobrīd situācija Latvijā ir tāda, ka lielai daļai ārstniecības personu nākas izdzīvot. Arī Talsu filiālē ir bijuši gadījumi, kad darbinieki dodas uz ārzemēm. Anesteziologs, reanimatologs rezidents. Viņš vēl strādāja pie mums šeit jaunajā slimnīcā, viņš iegūs sertifikātu, viņš vēl pastrādāja bišķiņ. Tad jau viņš ņēma bezalgas atvaļinājumus un brauca strādāt uz ārzemēm. Tad viņš bija atpakaļ mazu brīdi, visu laiku viņš teica, es negribu jūs pamest, pie jums ir tik labi, bet ir jāsaprot. Veselības sistēma bez finansējuma nevarēs pastāvēt. Kristīna Bidzāne min, ka Latvijā ir zemākais finansējums Eiropas Savienībā. Tāpēc nav iespēja attīstīties, slimnīcas nevarēs atļauties jaunus speciālistus, jo viņi par tādu atalgojumu, kāds ir tagad, šeit nestrādās. Tas arī attiecās uz jaunajiem mūsu rezidentiem, ārstiem, kuriem stipendijas, rezidentūras stipendijas ir gaužām mazākas kā mūsu kaimiņu valstīs, kā Eiropā, un šiem jauniešiem ir grūti, ja tā var teikt, iztikt, lai viņi apgūtu šo svarīgo specialitāti, ja veselības sistēmai kopā netiks novirzīts finansējums, mēs varam iekulties ļoti, ļoti lielās bēdās. Medicīnā strādājošie turpinās cīnīties par to, lai valdība pildītu savus solījumus un likumā noteikto igadējo finansējumu palielinājumu. Un arī patreiz pie slimnīcām valsts karogi nolaisti pusmastā un iedegtas svecītes, tā slimnīcu darbinieki pauž savu attieksmi pret notiekošo. Baiba Demberga, Terēze Matisone, Talsu televīzija.